Mani sauc Ants Jurģis Stabiņģis, un tas, ko es jums vēlos pastāstīt šoreiz, ir par prāta pārvaldīšanu un prāta nomierināšanu. Kā es piedāvāju to skatīties, ir tas, ka prāts tas ir instruments. Un līdzīgi, kā mums ir daudz instrumenti dzīvē, mums ir naži un datori un telefoni un automašīnas. Un tāpatās mums ir instrumenti, kas ir šeit mūsu ķermenī, mūsu prātā. Prāts ir viens instruments, ķermenis ir cits instruments. Un ja mēs skatāmies uz prātu kā uz instrumentu, ja mēs skatāmies uz ķermeni kā uz instrumentu, tad tas būtiskais jautājums ir, kādā veidā šo instrumentu var izmantot. Lai mēs labi varētu izmantot jebkuru instrumentu savā dzīvē, ir nepieciešams vairākas lietas. Pirmā lieta ir iepazīt šo instrumentu, otrā ir uzturēt viņu labā darba kārtībā, un trešais ir iemācīties viņu pārvaldīt. Un tas notiek ar visiem instrumentiem. Mēs to darām ar nažiem, mēs to darām ar mašīnām, mēs to darām ar datoriem. Mēs mācāmies viņus pārvaldīt, mēģinām saprast, kā viņi ir uzbūvēti, kā viņi darbojas. Un pēc tam, tad, kad mēs mākam viņus pārvaldīt, mēs zinām, kā viņi darbojas. Ja mēs viņus arī uzturam labā darba kārtībā, tad mēs tos instrumentus varam izmantot priekš tā mērķa, kas ir nepieciešams. Šis instruments tad mums vairs nav šķērslis. Un tieši tādā pašā veidā var skatīties uz mūsu prātu. Un tas, ko es jums vēlos pastāstīt šoreiz, ir par prāta pārvaldīšanu. Par prāta pārvaldīšanu un liekot vislielāko uzsvaru tieši uz nosacītu pirmo lielo daļu, tas ir prāta nomierināšana. Jo, ja mēs varam nomierināt savu prātu, tas nozīmē, ka mēs lielā mērā viņam varam pārvaldīt. Ja mēs nespējam nomierināt savu prātu, tas nozīmē, ka kā tas izpaužās? Tas izpaužās tā, ka prāts darbojās pats savā nodabā. Ir visādas domas, viņas mūs rausta, reizēm daži lieto šo te vārdu angļu valodā sevišķi monkey mind, tā kā mērkaķa prāts. Viņš tā kā mērkaķis mērkaķojās pakaļ, viņš ir nemierīgs, viņš ir satraukts, viņš ir tur un šur un viss kaut kur. Tas izpaužās ikdienā tā, ka mēs nespējam koncentrēties, mēs nespējam pievērsties vienai lietai, mēs nespējam savākties. Mēs nespējam mērtiecīgi fokusēties uz vienu darbu, izdarīt to, kas mums ir vajadzīgs. Tad, kad mēs to visu nespējam izdarīt, mēs nespējam atšķirt, kas ir svarīgi, kas nav svarīgi, kas ir jādara, kas nav jādara. Papildus tam visam, kas var nākt, ir nāk emocijas. Tas ir satraukums, tās ir iespējams bailes, tās ir dusmas, tā ir trauksme, tas ir dažādi veidi spriedzes. Tad, kad ir vēl papildus šīs emocijas, tas vēl vairāk izsit mūsu prātu no sliedēm. Un prāts ir vēl haotiskāks, vēl nelietojamāks. Un tad vienkārši mēs esam darbā nelietojami, mēs esam attiecībās nelietojami, mēs vienkārši paliekam paši par daļu no problēmas. Un tā vietā, lai risinātu kaut ko, ko dzīve mums ir piegādājusi, mēs paši kļūstam par problēmu. Un tāpēc šī prāta pārvaldīšana ir viena no atslēgām iemācīties, iepazīt prātu kā instrumentu, iemācīties viņu, kā viņš darbojās, kas viņu iespaido, kādā veidā mēs paši savu prātu spējam iespaidot. Iespaidot, pārvaldīt un vadīt tā kā instrumentu, lai prāts dara to, ko mēs gribam, lai viņš dara, un lai viņš nedara to, ko mēs negribam, lai viņš nedara. Tā kā tas ir šis stāsts, šis kurs, šīs nodarbības, šīs lekcijas ir par prāta pārvaldīšanu. Vēl vienreiz liekot uzsvaru uz prāta nomierināšanu. Tas ir viens no būtiskākajām lietām. Viena no būtiskākajām lietām ir spēt šo mūsu pašu prātu pārvaldīt. Viena līdzība, kur es varētu pastāstīt, piemēram, var skatīties uz rokām kā uz instrumentu. Ar rokām es varu spēlēt klavieres vai rakstīt ar datoru vai kaut ko veidot vai smērēt sviestmaizīti vai glāstīt vai sist vai laust vai plēst. Ko vajag? Ir rokas vienkārši, ir rokas un tas ir rokas ar instruments. Bet tagad, ja manas rokas darbojās pašas savā nodabā, viņas vienkārši kustās kaut kā. Un viņas pašas kustās. Un tad, ja es gribu tagad paņemt glāzīti vai uzrakstīt vēstuli vai paņemt kaut ko, tad man ir grūti to izdarīt. Un tas ir līdzīgi ar prātu. Ja prāts pats kustās savā nodabā, tur ir tūkstošiem domu un atmiņas un izstēle un viss kaut kas, tad man ir grūti izdarīt to, ko es gribu izdarīt. Un ja mēs paskatāmies vēl vienreiz uz rokām, kas notiek? Ja man rokas nav vajadzīgas, viņas stāv klēpī, uz galda, kabatās, viņas skaida savu kārtu. Tad, kad viņas vajag, viņas tepat pa roka ir, es viņas ņēmu un lietoju. Un tāpat tās varētu ar prātu, ka prāts ir tepat tās, bet tad, kad viņa vajag, es viņu pielietoju. Tātad šis tāds ir tas galvenais mērķis šim visam kursiņam par dažādām prāta pārvaldīšanas tehnikām.
Tagad, runājot par tehnikām. Tehnikas, man ir padomā vairākas tehnikas, kuras iedot. Tehnikas es esmu sarindojis, būs vairākas nodarbības, viņas ir sarindotas nosacīti virs secībā no vienkāršākajām uz sarežģītākajām. Un ar ko mēs sāksim? Mēs sāksim ar dažām fiziskām lietām, fiziskām ar ķermeni, ar elpu, un pēc tam pie domām, pie uzmanības, pie vērošanas, aizvien sarežģītākām tehnikām. Par jebkuru no šīm tehnikām var teikt vienu lietu. Tā kā tās ir praktiskas lietas, tad viņas darbojās tikai pie nosacījuma, jo viņas darbina, ja viņas lieto. Viņas nedarbosies tādā veidā, ka jūs noklausīsieties lekciju, un tad jūs domājat, o, tagad es mācēšu. Nē, tā tas nebūs. Vienkārši tas ir jānoklausās un jāmēģina. Jāmēģina vēl vienreiz, ja kaut ko nesaprot, jānoklausās vēl vienreiz nodarbību un jāmēģina vēl vienreiz. Un tieši caur šo te atkārtošanu, caur mācīšanos, caur vingrināšanos, caur praktizēšanu mēs apgūstam jaunas prasmes. Tas attiecās uz jebkuru instrumentu vēl vienreiz. Vai tas ir nāzis, vai tas ir dators, vai tā ir automašīna. Mēs daudzas stundas praktizējam lietot šo ierīci, lietot instrumentu. Tieši tāpatās mums ir nepieciešams praktizēt tehnikas, prasmes, iemaņas, lai mēs varētu nomierināt savu prātu, lai mēs varētu viņu pārvaldīt. Tas ir prakses jautājums. Tas, ko es varu iedot nodarbībā, es varu iedot šīs tehnikas, vingrinājumus, metodes, paņēmienus. Es varu paskaidrot to ideju, kāda ir apakšā, kāpēc šito praktizējot, tas dos kaut kādu rezultātu. Bet tas, ko es nevaru izdarīt un to, ko nemēs nevaru izdarīt jūs vietā, tas ir taisīt mājasdarbu, taisīt šos vingrinājumus. Tāpēc vienīgais veids, kā var uzzināt, vai šīs metodes strādā, ir to pārbaudīt praksē. Ar ko var sākt? Vēl pirms ķeroties pie konkrētām tehnikām, konkrētām praksēm, ir tāda lieta kā vienkārši sava prāta vērošana, sava prāta novērošana. Un ko es ar to domāju? Es ar to domāju, ka vienkārši, ja mēs runājam par to, ka prātam ir nosacīti divi stāvokļi, prāts ir mierīgs, skaidrs, vai prāts ir satraukts un uzbudināts un nemierīgs un neskaidrs, tad tur, protams, ir nianses, bet mēs vienkārši varam runāt par šiem diviem stāvokļiem, mierīgs prāts un nemierīgs prāts. Tad vienkārši tas, ko es varu darīt, un tas, ko es iesaku jums darīt, ir pavērot regulāri, sistemātiski, ieviest to sev par paradumu, vērot, kāds ir mans prāts šobrīd. Vai mans prāts ir mierīgs, vai viņš ir satraukts. Vai prāts ir uzbudināts, vai prāts ir skaidrs, vai prāts ir apmācies, vai prāts ir tīrs un skaidrs. Vienkārši pavērot, kā tas ir. Vienkārši pavērot un pateikt, mans prāts šobrīd ir mierīgs, mans prāts šobrīd ir mierīgs par 30%, par 70%. Mans prāts šobrīd ir mazāk mierīgs nekā bija vakar. Šobrīd viņš ir mazāk mierīgs nekā viņš bija pirms stundas. Ja? Vienkārši vērot šo te un piefiksēt. Tagad viņš ir tāds. Ar laiku šī vērošana, vienkārši šī vērošana pati par sevi, viņa ļaus atklāt kaut kādas likumsakarības. Un tam var pievērst papildus uzmanību. Kas ir iespējams? Tas, kas ietekmē mana prāta stāvokli. Varbūt tā bija kāda saruna ar kādu cilvēku. Varbūt tā bija kāda saruna par kaut kādu tēmu. Piemēram, par darbu vai par finansēm vai par attiecībām. Varbūt manu prātu satrauc tas, ka es noskatījos ziņas. Varbūt manu prātu satrauc, es varu pamanīt to, ka mana prāta stāvoklis ir atkarīgs no tā, ko es esmu paēdis. Piemēram, tukšā dušā prāts darbojas vienā veidā. Ja es esmu paēdis kaut kādu noteiktu ēdienu, viņš darbojas tā. Ja es esmu iedzēris tur, es nezinu, kafiju vai trešo krūzīti kafijas, tad atkal prātā kaut kas mainās. Pamanīt no rītiem, vakaros, sestdienas vēdienu, darba dienās, pirms ziņām, pēc ziņām, pirms sporta, pēc sporta, pirms pastaigas, pēc pastaigas, pirms pusdienām, pēc pusdienām. Dažādos stāvokļos vienkārši, bet tā pamatideja paliek viena. Ievērot, pamanīt, kāds mans prāts ir šobrīd. Vienkārši pamanīt to. Un ja mēs pietiekoši ilgi vērosim, pietiekoši rūpīgi vērosim, pietiekoši sistemātiski ievāksim šos datus, vienkārši sistemātiski. Kas notiek? Kāds ir prāts tagad? To darīsim kādu laiku, nedēļu, varbūt mēnesi, katru dienu, vairākas desmitas reizes. Tad neizbēgami cilvēka prāts ir tā uztaisīts, ka mēs ievāksim informāciju par tā, kā viņš strādā, tagad viņš ir šitāds, Un iespējams, mēs varam paši pamanīt, kas ir tās lietas, kas mūsu prātu uzbudina, un kas ir tas, kas viņu nomierina. Kas ir tas, kas prātu satrauc, kas ir tas, kas prātu nomierina. Un tad, kad mēs šo esam ievērojuši,
tad mēs jau varam vienu lietu pat vienkāršākā ir censties izvairīties no tā, kas, manuprāt, uzbudina. Ir noteiktas tēmas, noteiktas sarunas, noteikti cilvēki. Iespējams, ar viņiem var pavadīt mazāk laika kopā vai mazāk laika veltīt šīm sarunām. Iespējams, nevajag tik daudz viņas klausīties. Pietiek ar īso kopsavilkumu 5 minūšu, nevis pusstundu vakarā. Nevis 10 reizes dienā attaisīt sociālos tīklus, bet vienreiz dienā. Nu, varbūt kaut kā tā. Un šādus secinājumus mēs katrs varam pats izdarīt par savu dzīvi, un tas jau būtu pats pirmais. Vienkārši novērot savu prātu, kas darbojas, kas nedarbojas. Kas viņu ietekmē vienā veidā, kas viņu ietekmē citā veidā. Un tā būs laba bāze jau, lai tālāk ņemtu, lietotu visas tās metodas, tehnikas, par kurām es stāstīšu turpmāk šajā kursā. Ar šo arī varētu beigt šodien, lai ir labi, lai ir mierīgi un iespējams tiekamies tālākajās nodarbībās. Paldies!